Re, viss ēters ir te! Un turpinās arī Nacionālo bruņoto spēku militāro mācību Namejs 2022 rudens posms. Pagājušā nedēļas nogalē arī Vidzemē pārvietojās militārā tehnika, karavīri un zemesargi ar mācību munīciju. Dzirdam bija ne tikai kauju imitēšanas trokšņi, bet arī glābēju transportlīdzekļu sirēnas. Mācības bija tik reāli veidotas, ka piemēram pat ugunsdzēsējiem šķitis, ka trauksme ir īsta. Militārajās mācībās Valmierā pirmo reizi iesaistījās arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigāde. Viens no pēdējiem mācību incidentiem notika militārās bāzes noliktavās ar augstas bīstamības ugunsgrēku. Tās ekipāžas, kuras mēs redzam šeit, viņi nezināja, ka šīs ir mācības. Viņiem tas bija reāls izsaukums, kur mēs iepriekš bijām saskaņojuši ar Vugdu vietējā vadību. Tā mums ir iespēja, nezinot mūsu darbiniekiem, pārbaudīt viņu spējas un kopējo sadarbību vispār, jo nu, militārā bāze, kā mēs zinām, objekts, kur mēs katru dienu nevaram iekļūt. Ugunsgrēkam šādā vietā ir daudz risku, un arī glābēju rīcība ir citādāka. Teritorijā var būt sprādzienu bīstamas vielas, kā arī draudi pašu drošībai. Mums ir arī bija novērotāji no mūsu Vugda puses, kas pēc tam, protams, tur precizēs. Es no savas puses redzēju kaut kādas lietas, ko varētu uzlabot. Taču šāda apdraudējuma scenārija izspēle ir iegums ne tikai ugunsdzēsējiem un glābējiem, bet arī karavīriem un zemessargiem. Pirmkārt, kā mūsu pašu bāzes apsardzes vienības reaģē uz aizdegšanos, kad tiek pamanīts, kā tas aiziet, tiek noziņots, kad tiek izsaukt ugunsdzēsēji. Un tad pēc ugunsdzēsēja ierašanās savukārt dažādas procedūras sadarbības starp vietējo bāzes apsardzi un starp Vugda darbu vadītāju un viņu komandu. Tāpat zemessargu uzdevums bija arī nodrošināt gan militārās bāzes, gan arī apkārt esošās civilās kritiskās infrastruktūras drošību pret, piemēram, pretinieka sabotāžu un diversantu grupām, kuras varētu būt iefiltrējušās teritorijā. Jums arī var lūgt palīdzību vēl viens cietušais, kur atrodas atvēlēt. Paralēli ugunsgrēka likvidēšanai bāzē, Valmierā norisinājās arī militārās medicīnas mācības Ausma. Šīs mācības abas ir ļoti cieši saistītas. Tikko vērotajā ugunsgrēka incidentā ir arī cietušie, kuri ir tiek evakuēti uz militāro hospitālu, kurš šobrīd ir izvietots Brenguļu sporta zālē. Šajā uzdevumā iesaistīts bijis arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests, kā arī Vidzemes slimnīca, uz kuru ar militāro tehniku mācību nolūkos transportēja cietušos. Igadējās militārās mācības visā Latvijā turpināsies līdz 9. oktobrim. Santa Atamsona, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.